cik koncerti ir jānospēlē Karnevāla jūs, lai sāk domāt, ka... Vispār, cik koncerti bija jānospēlē, lai būtu Karnevāla jūs? Jo sākumā jau nebija nosaukums Karnevāla jūs. Pirmais koncerts bija zem nosaukums Žirafs. Nevis mēs to tā izdomājām. Jā, izdomāja pasākumu rīkotāji laikam. Bet tur bija smieklīgi. Es atceros, kad... Es nezinu, varbūt tas... Man tas likās smieklīgi, ka mūs uzaicināja, vai mēs varētu uzspēlēt, jo bija padzirdējuši, ka mēs atkal kaut ko spēlējam. Mēs teicām labi, un tad pēc tā koncerta viņi teica, jā, mēs rīkam šo pasākumu, kā, man liekas, viņi bija studenti, un viņi to taisīja kā kursa darbu vai kaut ko tādu. Viņi teica, kā, ja nebūs arī tie cilvēki, nu, jums, Džeki, nebūs par šo jāmaksā. Okay, mums nebūs viņiem jāmaksā. Jo es izsaka, ka viņi droši nīrēt kaut kāda apertūra. Tas bija tā kā bonus, ka jums vispār ir iespēja. Tas bija studentu klubā. Karnevāla jūs, kā radās Karnevāla jūs? Mums vispār lēnām nāk tādas liela lēmumi kā nosaukumi albumiem un grupai. Un mums ļoti ilgi bija skaidrs, ka tam ir jāsaistās ar vārdu Karnevāls. Jo, kā es teicu, tur Bon Iver un The Wolf un viss pēc kārtas, un mēs paši vēl nesapratām, kas. Un tajā Karnevālā varēja ietvert apmēram jebko. Un mēģinājām pielipināt klāt kaut kādus vēl vārdiņus. Es atceros, bija variants par Carnival of Life, bet tas bija tāds... Vai Pocket Carnival vai kaut kas tāds. Līdzpaņemamais, jā, kā bet.